Es arī mēģināju iegūt augstāko izglītību. Es nedaudz nepabeidzu fizioterapeita apmācību, tur burtiski 3,5 gadus no 4. Es pēc pusgada paņēmu dokumentus un viss. Ja? Un es mācījos Daugavpilī, es no Daugavpilī, un tur visa programma bija latviešu valoda. A Daugavpilī latviešu valoda tas ir hobijs cilvēkiem. Nu, tur cilvēki izvēlas latviešu valodu vai volejbolu. Nu, tur tāda veida izvēle. Un izvēlēties latviešu valodu, tas ir tāpat, kā izvēlēties kolekcionēt monetas, zināt? Nu, šķiet forši, ja? Bet apkārt nav ar ko to apspriest. Visi parasti domā, ka tu esi dīvains cilvēks. Un man arī bija slikti tajā brīdī, tagad nedaudz labāk, un mums tur vēl bija priekšmets latiņu terminoloģija, kas, manuprāt, bija pilnīgs neprāts. Jo pedagogs teica kaut kādu frāzi latiņu valodā, pēc tam tāda, es redzu, jūs nesaprotat, tāpēc paskaidrošu latviešu valodu. Es tas, bļaļ, a kā man mācīties? Jūs varat ar žestiem kaut kā, es nezinu. Nu jā, tagad es pārcēlos uz Rīgu. Nu kā pārcēlos, man vienkārši izdzina no Daugavpili, jo es zinu latviešu valodu. Māma tā arī teica, idi nāho, es nesaprotu, ko tu teici. Jā. Jā, un tagad es dzīvoju viens, vajag gatavot, es ļoti slikti to daru. Man nesen sadega vista, es viņu varīju, ja. Nu, gribēju uzvarīt līdz well done pakāpai, kā es mīlu. Mana mīļākā. Un vienkārši es cenšos vairāk varīt ēdienus, nevis cept, jo cepšana ir ļoti nepatīkams process. Man, zini, šitas eļa šļaka, tas nokļūst uz plīts, uz sienam, it kā mana panna skvirto. Nu, es esmu vīlies šajā paradībā tagad. Tagad, ja meitene skvirtos, es viņai vienkārši tur uzlikšu vāku tā, jo es nogaris kopt māju. Tas vieglāk. Jā, vēl aizdomājos par savu organismu un sapratu, ka viss šausmīgākais process organisma tas ir žagas. Jo, lai to apturētu, mums lēni jāsaka nogalināt sevi. Sapratat? Nu, mēs aizturam elpu, ja, un organismu tas, super. Man tas ir labāk. Kad tu nomirsi, man vispār forši būs. Un es atceros, kad es pirmo reizi saskarus ar šo paradību, es jautāju vecākiem, ko man darīt. Viņi tādi aiztur elpu, es jautāju, cik ilgi, viņi tādi, tu sapratīsi. Vispār nav labākais brīdis, lai dotu bērnam izvēli, ne? Jo viņi visu bērnību man teica, ka tu vari skatīties televizoru stundu dienu, spēlēt datoru spēles 2 stundas, tad es jautāju, cik man neelpots. Viņi tādi, viss ir tavas rokas dēls. Mums nav viegli, 2 kredīti. Jā. Mani pārsteidz, ka daži speciālisti attaisno savu pļāpāšanu ar klientiem. Piemēram, man reiz frizere pateica, ka mēs sava veida psihologi. Un daļai es piekrietu viņai šitai sievai, jo man dzīve bija kaut kādi depresīvi brīži, es pēc tam devos pie šīs sievietes griezt matus, un seansu beigas visas manas iekšējās problēmas pazuda. Jo viņi grieža tik šausmīgi, ka ārējās problēmas, kļuva daudz svarīgākas. Jā. Un man bieži ļoti slikti grieža parastajos frizētēvs, tāpēc es ienīstu barbershopus, jo, ziniet, viņiem šitie lieli panoramas logi, un tu ej pa ielu un skaties, cik forši frizeri griež, ne tevi. Tas ir skumji, man liekas. Jā, vēl man ir ideja. Es uzskatu, ka maksas toaletes vajag ņemt naudu nevis par ieju, bet par pavadītu laiku. Ziniet, tu dažreiz samaksāji, visu izdarīji, un tāds kaut kas, neuzšķurāju šo summu objektīvi. It kā apkrapts. Kaut ko stāvi, izspiežot pīlīnus no sevi. Un viss nedarīgās kabīnes es redzu maksas toaletes. Man liekas, tas ir tāpēc, ka daži cilvēki visur meklē izdevīgumu. Jo viņš samaksā un pēc tam es par šo summu šajā kabīnē tagad visu izdarīšu. Es šodien aiziešu plusā. Man liekas, ka godīgi būs, ka, ziniet, Bolt lietotne, cena minūte. Un no turienes var paņemt ļoti foršu funkciju, tas ir beigumā vajag nofotografēt kabīni. Tu fotografē tev raksta, nav iespējams pabeigt seansu. Ir nepareizs sūda parkings. Lūdzu, pārvietojiet to no sienas uz tualeti, jo tas nav skaisti. Aizdomājos par bērniem. Ziniet, ja jums ir bērni, un tā sanāca, ka jūs sitat viņus,
Es uzskatu, ka labāk uzvarēt cīņā. Jo pretējā gadījumā viņi būs vīlušies. Man bija situācija bērnībā, kad es neklausījos, un tētis jau paņēma jostu un nāca man pretī. Es domāju, tas ir beigums. Viss. Bet pagriezienā uz manu istabu viņš sasītas ar papēdi pret stūri, pateica, bļaļ, un aizgāja. Formāli mūsu cīņā nenotika, ja? Bet es jūtos kā uzvarētājs. Un kopš tā laika es saprotu, ka tētis, ja kaut kas notika, pasargās mani no bandītiem, bet tikai atvērtas vietas. Ja? Tas ir, ja mums uzbruk kaut kas uz mājas stūra, mums pizdā uzreiz. Ļoti mazas iespējas. Man viena brīdi izšķiras vecāki, un man bija jāizvēlas, ar ko man dzīvot kopā. Un es biju ļoti jauns, un šajā vecumā es uzskatu, ka nedrīkst dot bērnam tādu izvēli. Tas ir liels stress, jo tu saprati, ka viens no 2 cilvēkiem, kuri tevi ļoti mīl, būs negaidīti apbadināts. Un es izvēlos mammu, tāpēc apbadināta bija mamma, attiecīgi. Jā. Tētis atviegloti nopūtas, man liekas. Jā. Vēl es uzzināju šo faktu, ka suņi attīstās maksimāli līdz 2-gadīgu bērnu intelektam. Kas, manuprāt, ir pilnīgs absurds, jo man ir 2-gadīga masīca, ar kuru es periodiski pavadu laiku, un laikā es censtos, viņa negrib meklēt narkotikas. Es pat dodu viņu pasmaržot. Mēs staigāsim pa pamestam ēkam. 0 piepules. Jā. Es esmu pret narkotikam. Bet pat ar tām var atrast labu pieeju. Priekš mani narkotikas tas ir spēcīgs motivators. Es gribu visu savu dzīvi nodzīvot bez tām, lai vecumdienas varētu patiešām iesmērēties. Visiem pēc kārtas. Jo tas ir ideāls laiks. Tagad man ļoti interesanti piedzīvot šīs sajūtas, kas sniedz narkotikas. Bet tagad manas bailes no nāves ir augstākas par šo interesi. A vecumdienas tu tik un tā katru dienu vari nomirt. Un labāk to izdarīt jauki, man liekas. Parasti tagad, kad dzirdi, ka jauns puisis nomira no narkotikas, uzreiz jūtaties skumji, ja? Tāds tik jauns, ja, nepaspēja pat padzīvot. Bet kad tu dzirdi, ka vectēvs zem ekstazī deju grīda špagāta nomira, bļaļ, tu tāds šis čalis patiešām dzīvoja. Tev garastāvoklis no līdzjūtības uz lepnumu mainas. Jā. Un vienkārši es gribu izmantot visu dzīves potenciālu. Ja? Un parasti viskaunīgākas lietas atstāt uz vecumdienas. Piemēram, ko vēl tur ir, tipa orgija, ja? Es iešu. Jūs varat pateikt, Igors, tev šai vecumā pat nestāvēs, ja? Ja es atbildēšu, tas nav nekāds arguments. Es aiziešu, pateikšu čali, es savu padzīvoju, tāpēc viss, kas šeit ir, baziet man iekšā. Tāpēc, ka pohu, ja tu kļuvi par geju 90 gadu vecumā, tā visiem piedīrstas, tev vairs nav ne vecākus, ne draugus. Ja pat tev atstājas kaut kādi draugi, viņi arī veci, viņi aizmirsās šo informāciju pēc 10 minūtes. Tāpat kā visu pārējo. Banāli, iedomājieties, ka es esmu jūsu vectēvs. Banāli, ja? Ko jūs vien gribētu? Tīriet aiz manis sūdus un mizekļus, vai klausieties, ka es vienā naktī izsucu 20 penīsus. Un pēc tam tīriet sūdus un mizekļus, jo es tomēr esmu vectēvs, neizmirstiet. Vienkārši veci cilvēki ļoti viegli attiecas uz nāvi. Piemēram, manai vecmāmiņai ir 70 gadi, un viņa frāzi es tāpat drīz miršu izmanto it kā starp citu. Es jau nezinu, kā reaģēt. Viņa parasti, viņa teica to un smējās, es domāju, bļas. Diena sabojāta, objektīvi. Un viņa ļoti šausmīgi motivē tagad. Viņa tagad teica, ka mani 2 dēli beidzot apprecējas, tagad jāsagaida, kad mazdēliņš apprecēsies un varu mierīgi mirt. Un kā es tagad apprecos? Cik ļoti viņa būtu pārsteigta, ja pēc šīs frāzes es atnākšu pie viņa nākamajā dienā un teikšu, lūk, mana sieva. Davai, vecmāmī, kā sarunājam tur. Jā, vēl pēdējais man ir. Man ļoti nepatīk spontāni dialogi uz ielas. Reiz
es gaidu tramvaju, un Bomzis saka runāt ar mani. Un es domāju, nu labi, parunāsim. Un mēs runājam, un pienāk mans tramvajs, viss. Es kapju, un viņš nāk aiz manis un apsēžas blakus. Nu, apkārtējiem tas ir mans draugs, bļaļ. Viņi redzēja, ka mēs jautri runājam, pieturēja, kopā iegājam, apsēdamies. Un vienā brīdī viņš saka, vajam transporta. Ko es domāju, jau klasiska situācija, vai ne? Jo es nekad neesmu redzējis, kad Bomzis vajam uz ielas, bet transporta ne pirmo reizi. Man liekas, ka viņi tur seč tikai, lai vajamtu. Kas pat ir slavējami, jo iela ir viņu mājā, neviens negrib piesarņot māju, ja? Labi, paldies, tas ir viss.